Re, viss ēters ir te! Uzrunājot Lietuvas parlamentu, Ukrainas prezidents Volodimirs Zelenskis slavēja Baltijas valstis par to, ka tās vienas no pirmajām pēc Krievijas iebrukuma nostājušās Ukrainas pusē. Ukrainas prezidenta uzruna sako dienu pēc tam, kad Ukrainā bija ieradušies Lietuvas politiķi, kuri apmeklēja Kīvas piepilsētas, lai savām acīm redzētu okupācijas spēku pastrādātos noziegumus, kā arī paustu atbalstu Kīvas valdībai. Pēc Zelenska teiktā, Krievijas sāktais karš Ukrainā licis Eiropai uzdot sev stratēģiju. Jautājumu par to, vai tās vērtības, uz kurām tika veidotas valstis pēc otrā pasaules kara, aizvien ir dzīves, vai arī tās ir novecojušas un var kalpot kā muzeja eksponāti tūristiem. Viņaprāt, nākotne balstās uz to, cik Eiropas valstis šajā laikā būs vienotas. Tas nav tikai par mums, tas attiecas ne tikai uz Ukrainu, Krievijas plāni ir skaidri. Ukraina ir tikai sākums, tālāk nedod Dievs, būs jūsu valsts, pārējās Baltijas valstis, Moldova, Grūzija, Polija, valstis Vidusāzijā. Viņi Maskavā runā par draudiem Somijai un Zviedrijai. Kā Eiropa var apturēt Krievijas tālāko ekspansiju, ja nevar apturēt Putinu tagad un to, kas notiek Ukrainā? Поки не здатна зупинити навіть те, що відбувається зараз у нас в Україні. Pēc virtuālās uzrunas Lietuvas Seims pieņēma rezolūciju, kurā aicina Krievijas militāro agresiju Ukrainā atzīt par genocīdu pret Ukraiņu tautu un mudināja starptautisko sabiedrību arī turpmāk palīdzēt Ukrainai ar dažādu veidu bruņojumu.